Dalībnieku kā viesis, skatītāji tāpat. Cīņas asuma arī netrūkst, īpaši 250 kubikcentimetru basē. Ja Vissenes Saldus pilsēta ir bagāta ar savām motokrosa tradīcijām, un pēdējos gados motokrosa sacensības ir atgriežušās vienā no skaistākajām Kurzemes pilsētām. Arī pagājušā gadā retro motokross bija Saldū, un kā vienmēr Saldus motokrosa līdzjutējs ir tur, kur rūs motocikls, un ar lielu interesi seko līdzi motodzīves notikumiem. Par to, kas ir īsts ar retro motokrosu, īsu ievadu mums pagājušā gadā deva šīs retro kustības virzītājs Sandris Meijers. Vārds retro ir viss, kas ir vecāks par 30 gadiem. Par cik tie motocikli mums ir visi jau 30 un vairāk gadu, tāpēc mēs arī izvēlamies tādu nosaukumu retro. Retro motokross ir tradicionālais pagājušā gadsimta motokross. Ar tādu tehniku brauca pirms 30 gadiem, ar tādu tehniku mēs braucam šodien. Principā, no klasēm, kas savākušas kopā, tas ir mopēdis, ko sauc par zelta mopēdu, ir tautas klase, kur ir Minskas, Kauri, Voshodi, tādu tipu motocikli. Ir retro klase, kur brauc čezetas, tieši čezetas īži sporta klase ar 30 gadus veciem motocikliem. Tas ir tīrs retro. Plus vēl ir blaksvāģu klases, brauc ar urāliem, čezetām. Tās ir tās pamata retro klases. Lai pasākums būtu bišķiņ krāšņāks un plašāks, mēs esam pieaicinājuši klāt arī divtaktu klasi, kur brauc divtakti ar visi, un vēl mums ir pieaicināta klāt arī četaktu klase. Tas bija pagājušā gadā, kad saulīt staigāja pa zemes virsu, bet šajā gadā viss bija savādāk. Pagājušā svētdienā Silavotiņu mototrasē tika dots starta šāviens ar retro motokrosa sezonai. Krusa, nepārtraukts lietus gāzes, sadegušas eļļas, smarža gaisā un dubļi līdz ceļiem, taču visi smaidīgi. Tā varētu raksturot notikums Latvijas motokrosa galvaspilsētā Saldū. Retro motokrosā diez vai sastapsiet lielu komerciju, šikus motociklus, lielas fūras, kuras atveduši dārgo japāņu tehniku, kura eksponējas zem greznām teltīm. Protams, ir arī japāņu tehnika, ar kuru sportisti piedalās šajā pasākumā, tad šis ir motokross, kurš ļauj pieskarties vēsturei, vienlaikus apvienojot ar nākotni, bērnu un jauniešu aktivitāti. Šīs ir sacensības, kuras sniedz iespēju daudziem motomīļiem un entuziastiem izbaudīt adrenalīnu devu uz pagājušā gadsimta dampīšiem. Daudziem šīs sacensības var kļūt par izmēģinājumu poligonu, kur uzsākt savus sportistu gaitas motokrosā. Tieši ar šādu mērķi bija ieradies arī Lauris Freibergs, atvesdams savus jaunos sportistus uz pirmajām sacensībām to mūžā. Tādā gonkā vēl nekad neesmu bijis. Jauno paudzi ved iekšā? Jā. Mazam puikam pirmās sacensības savā karjerā, tā kā tāds līmeņa sacensības, tā kā vajag pirmo reizi. Uz sacensībām bija savraukuši no visām Latvijas malām, kā arī no kaimiņu valstīm – Lietuvas, Igaunijas un Krievijas, kas vien nozīmē to, ka arī retro motokross ir dzīvs un to tautā vēl joprojām cilvēki atceras ar patīkamu smaidu sejā. Šī ir tautas kustība bez liekas posmas rietumu izpratnē, bet ar patīkamām sajūtām gan dalībniekiem, gan arī skatītājiem, kuriem nereti ir jāsniedz savu palīdzīgā roka sportistiem, lai tie sasniegtu finiša līniju. Svētdiena iesākās ar visai patīkamu laiku un nekas neliecināja par to, ka pusdienas laiku Silavotiņu mototrase, kura bija lieliski sagatavota, pārvērtīsies par kārtīgu dubļu cīņas poligonu, kurā sportists sparīgi cīnīsies ar fizikas pamatlikumiem. Slavenais motogonščiks Mareks Zolman, ko tur dari? Iztīri drosā. Blīvslēga, čupā, karburators pieliec ar ūdeni, nosprūdusi droseli, noklemējis, motors nokritusi ķēde, nolūdzusi ritenim as. Šie bija visbiežākie iemesli, kāpēc viens pēc otra sportists savu braucamo stūma nevis nonāca ar to kopā līdz rūtotajam finiša karogam. Iži, Dņepra, Čežē, Minska, Kavrovets, Jupiter, Java, Šmirģelis, Delta, Mini MX, Rollers. Tik plaša un eksotisku braucamo spektru bieži vien kops nenāks redzēt, vēl apvienojot to ar izcili skarbiem laikapstākļiem, kārtīgs ir retro kokteilis, kas reibināja ne tikai pašu sportistus, bet arī trases malā stāvošos. Vienaldzīgo nebija un arī nevarēja būt, jo tas notika pa īstam. Nu jā, šodien tāda melnā diena sanāca. Ar solo motociklu piedalījos tautas klasē. Jā, startu paņēmu kā trešais.
iebrauc peļķē, pieliek karburātoru un gaisa filtru pielēja ar ūdeni, līdz ar to noslāp. Tur beidzās un tad arī blaksvaģos startē 350 kubikcentimetru un jā, gājām taisnē un priekšējā asa nolūza. Jā, kā teikt, melā diena. Lietus šalts turpinājās vairāk stundu garumā, taču retro motocross dalībniekiem un sanākušiem skatītāju simtiem tas netraucēja baudīt pasākumu. Sportisti likstas trasē, cīnoties ar silavotiņu smagajiem dubļiem, mijās ar skatītāju ovācijām un aplausiem, jo tas, kas brīžiem notika trasē, bija viens vienīgs humors, kas uzjautrināja arī pašus sportistus. Amizanti, aizraujoši, kaujinieciski tā notikums silavotiņu mototrasē varētu raksturot, jo katrs starta karoks nesa jaunus piedzīvojumus un atraktivitāti līdzjutējiem, kuri brīžiem pat metās palīgā saviem favorītiem, lai tikai palīdzētu tiem sasniegt kāroto finiša līniju. Bija arī braucamrīku kategorija, kura bija bezspēcīga pret silavotiņu dubļiem. Taču, ja nebija izdevies sasniegt finišu, sportisti turēdami savus dampīšus pie sāniem jau trasē mēģināja savstarpēji vienoties un sadalīt goda piedestālu, viens otram argumentējot ar to, kurš vairāk metrus mērojas, atrasdamies uz savu spēkratu. Līdz ar to arī esot tiesīgs saņemt augstāko vērtējumu. Kā sanāk? Jūs nobraucat katrs pakli? Jā. Vienīgi to abi. Es vairāk par tevi Tātad tu esi trešajā, es otrajā, Mārtiņš pirmajā. Es pārināju mūs. Saldus motosportisti, jo īpaši retro speciālisti, bija savos uzdevuma augstumos, jo ne tikai priecēja sanākt šos līdzjutējus ar azartisku un atraktīvu cīņu līdz pēdējiem metriem, bet arī spēja to izdarīt tā, lai būtu ātrāki par konkurentiem, tādējādi iegūstot tiesības kāpt uz neskaitāmiem goda piedestālu pakāpieniem dažādās klasēs. Balvas bija sarūpētas un izturīgākie tika godināti. Saldu cilvēki mīl motocross un prieks, ka Saldus novada doma to saprot un atbalsta šādus pasākumus. Un vēlreiz var uzdot retorisku jautājumu, cik ļoti ir jāmīl motocross, lai cilvēki darītu šādas galvu reibinošas lietas.